Tev gatavam jābūt vienmēr, nu. Saprot, gatavam jābūt vienmēr un kāpāt jāgrib vienmēr, tā kā nav svarīgi. Vai tu ej basīt uzspēlēt tev večiem Ziedoņdārzā, vai tu brauc uz Ameriku uzspēlēt pret kaut kādiem, nu, vienkārši tev visu laiku jābūt gatavam, tev visu laiku jāgrib vinnēt, nu, un tā ir tā galvenā, tā galvenā īpašība, kas jāmēģina saturēt, nu. Ikdienā biežāk rīdzinieks, taču sirdī zvērināts ventspilnieks. Kārlis Lasmanis. 3x3 basketbola olimpiskajiem čempioniem Rīgā treniņi notiek agri no rīta. Arī tad, ja viņi trenējas atsevišķi. Kārlis Lasmanis gatavojas debijai Amerikas Big 3 līgā. Tur treneris pasaka, tad šodien būs basīts vairāk vai šodien būs fiziskais vairāk ar Dāvi. Nu tā, tad, kad pasaka, kad būs treniņš vairāk ar Dāvi, tad ir tāds mazliet gruzīts uznāk virsū, jo tu saproti, ka būs baigi jāsaņemās. Nu tā. Šodien būs kombo, šodien būs gan Dāvis, gan treneris Feldža, tā kā būs jautri. Bet šie tie parasti foršākie treniņi, jo tu jūti pēc treniņa tā forša padarīt darba sajūta, ka tu esi izdarījis visu. Nu, grūts treniņš noteikti būs. Grūts treniņš, to mēs gribam strādāt, tā kā lai Kārs atkal uztais tā kā pēc traumas recovery kārtīgi, pēc iespējas labākā sportiskā formā ir. Vai tu māju uzcelt vai ielikt pamats? Nu, kā saka, Dāvi, mēs sākumā ielikam pamats, uztaisījām visu core vinginājumus, visu mobilitātes vinginājumus tā, lai varētu normāli pašancēt pēc tam ar treneru. Nu, kā saka, uz visādiem ātrumu un visādiem savādākiem elementiem. Vai ne? Tā kā tu atnāci sākumā uz treniņu, tev kārtīgi jāiesildās, jāielocās, jāieļojās, kā Dāvis to sauc. Tā kā. Jā, tad tā pirmā daļa. Bija grūti, bet patīkami. Pēc pusstundu gara treniņa kopā ar fiziskās sagatavotības treneri Dāvi Feikneru, Kārlis var ķerties pie bumbām. 9. 10. Hop. 1. 2. Nekas to kājas. Hop. Hop. Go, go. Šī bumba ir divreiz smagāk nekā klasiskā bumba. Tas tad vairāk uz individuālai tehnikai, driblam. Divreiz smagāk, jā. Individuāla tehnikai uz piespēlēm, driblam, finishingam. Pilnveidot kaut kādu dziļumu uzkultūru. Vai arī, kad paņem no vieglās bumbas, vai ej no smagās bumbas vieglo bumbu, tad tas bišķiņ asāk visu kustību sanāk. Kārļa treniņš ilgst jau stundu, un viņi ir nonākuši līdz intensīvākajai tā daļai. Viens sodiņ, mainam pusi. Spēles situācija modelēšanai pie lielas slodzes ar augstu pulsu. Čavaram bumbu, no čavara izņem ārā bumbu. Hop, hop. Viņš taisa vingrinājumu, kad iet cauri, bet viņš ir gatavs reaģēt. Ir īpaši, ka viņš ir noguris. Pēdējais. 4, 3, 2, 1. Sākās sodiņu garām, augsts puls. Tagad ir fizisks grūtākais. Tagad fiziski grūtākais. Tas ir tā, ka tu jau spēles laikā esi nu, tā, ka tu vairs nefiltrē. Un ja treniošos daudz atšansies, tas jau tā kā habits. Ieradums, jā. Nu, vairāk tas ir ieradums. Tāpēc arī tāda fokusa vajag bišķiņ. Augsts puls, kaut kāds ieradums, darbs uz ieradumu situācijām. Iedvesmots, mērtiecīgs, treniņa, nu, atdeva lielu, un bišķiņ, ja kaut kas ņem nesanāk, tad tā bišķiņ mentālā cīņa, tad vajag bišķiņ viņu nomierināt, viņš tagad mēs zinām tāds, bet jā, nu, viņš labi pastrādājis, un man liekas, lēnā garā jāpalielina to, jāatgriež, kā Kārlis pēc iespējas augstākā līmenī. Vēl ir ko darīt, vēl vajag to vadziņu paravēt. Tad jau viss būs kārtībā. Laika jautājums tikai. Uz
skoriņu un uz to mobilitāti strādā. Ja tu aizsardzības stājā sēdzi, lai tu var tajā sānu kustībās pagrūstīt tos ķermeņus, kā saka. To tas arī dod. Bet nu gan jau ka vēl kaut ko dod, es tikai nezinu, es tikai taisu, jo nu, daudz man saka, jātaisu šitais, ka šis ir labs. Es tikai dodu virsū. Nogurums, treniņš iet uz beigām, cooldowns, bet viņš taisa zem liela pulsa atkal skotas spēles situācijas. Ready, steady, go! O, viss. Četri mēneši bija skrējis un uz pulsu strādājis vispār. Man bija mugurā divas trūces un potīts operācija. Un šitā ir tāda un trešā, teiksim, tā nopietnā nedēļa, kad es cēršos tikt atpakaļ ritmā. Un skatoties, kā pulsu staigā, es pat teiktu, ka ļoti labi viss iet uz priekšu. Tā kā man vēl laiks ir, viss būs kārtībā, vēl kādu krosiņu izskriešu. Un tad jau arī atgriezīsies, kā saka. Tas pienskāpes bišķi aizdzina ārā. Treniņa beigās Kārlis slodzes samazināšanas režīmā met uztālos un tālos metienus. Pašās treniņa beigās soda metienu sērija. Šodien jātrāpa 10 pēc kārtas. Kārlis tiks galā, es zinu. 10. Nu, dabas viņš ir kapātājs, jā, kapātājs. Ja viņam ir mērķis, tad viņš iet uz mērķi. Es domāju, tāpēc arī ir labi sasniegumi viņam. Olimpiskais čempions un uzaicinājums Big 3. Training pause at 2 hours 11 minutes 41 seconds. Training stop. Nu, grūti nosēdēt. Grūti nosēdēt vienā vietā ilgstoši. Es laik gribas kaut kur kustēties. Kā kaut kā mēs tur cīnāmies ar tiem demoniem, pa visiem kopā, līdz nonākam pie gala mērķa, kas ir tās skaistās uzvaras, kas mums citreiz sanāk. Gribu parādīšu, kā man griezt uz pirkstu. Skaties. Tas ir arī viss.